Nevar pateikt, ka roks tā ir mana mūzika, kaut gan tāpat laikā labs roks man ļoti patīk. Kā jebkurā mūzika, roks ir noskaņojums. Un brīžiem ir tās noskaņojums, ka gribas ieslēgt kaut ko tādu stipru, es teiktu. Tāpēc gribas, lai arī pie mums Latvijā tas attīstās, jo rokam jābūt labam, mūzikai jābūt labai. Un es gribu novēlēt, lai tas notiek pēc iespējas ātrāk, lai rokeriem ir vairāk iespējas attīstīties un dāvināt mums visiem labu roku mūziku.